šo prieku varētu aprakstīt ar sajūtām, kas bija pēc Rio, kad es netiku uz turieni. Kad tad bija nereālā vilšanās un kad tagad ir tāds, tas riktīgais tāds... aizā tur, jā? Jā, kad tagad bija tāds prieks un par to, kad esmu atpakaļ un varējuši atkal spēlēt olimpiskās spēles. Tu esi atpakaļ. Nu, kā tu var nebūt atpakaļ? Bet klausies, draudziņi, sezonas laikā tā kāja un vēl tas, nu, nezinu, kas tev darās galvā tavā vecumā? Tev izmežģīja potīt, faktiski, jā? Tu izmežģīji putin, ko tu ņemies tur? Es pārdzīvoju reāli, es domāju, ko tu moci veicīt? Nu, tu netiks pēc tam galā. Tu esi apakaļs minūtīs. Nebija varianti. Ja es paliku gulēt gultā, izlaistu mēnesi, tur tik daudz turnīra aizietu. Piedzvaigšu turnīra aizietu gar degunu. Un citi aiziet pēc punktiem garām uz olimpiādi. Līdz ar to, ja man nebūtu kāja, man noteikti būtu vēl plus reitingā pāris simti punktu. Un es domāju, ka ja arī mēs nevinētu tās, teiksim, to atlasi, kad mēs tā ar lielu optimismu skatītos iekļūšanu pēc reitinga olimpiādē. Ja mēs skatāmies pasaules reitingu, ko tam mēs izlasām? Mēs redzam 15. vietu Pļaviņš Točs. Ja? Pasaules reitings. Pasaules reitings. Jā. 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 Nu, un tagad izskaidrot cilvēkiem, lai saprast, jūs pirmajā olimpiskajā kvalifikācijā savācāt iespēju. Uzreiz, ja tas medins ir kokā, kā latvieši saka, nu tad jūs paņēmāt. Jā, un protams. Skuķi tāpat. Un skuķi tāpat. Latvijai bija zvaigžņu nu, nedēļas nogalē. Iedomās, lai visi saprot, ka visi pārie arī brauca, lai tikt pie šīs ceļazīmes. Protams, katra Jā. Federācija, kas izcīnīja vietu startējušajā turnīrā, Jā. Sūtīja savu spēcīgāko pāru, varēja sūtīt. Jā. Jā. Labi, Norvēģi nebija, jo nu, viņi ir paši augšā, viņi tāpat tiks. Krievi nebija, jo viņi izcīnīja pasaules čempionātu. Viņi nedrīkstēja spēlēt. Visi pārējie, lūdzu, braucat. Mm-hmm. Kā tu jūti pirms olimpisko gaisotni šobrīd arī un skaties uz rangu un patur prātā, kas ir tajā sporta veidā šobrīd? Nu, tur jau jūt Tokiju, vai ne? Jā, bet pēc sestdienas es vairs neskatos rangu. Priekš kam, jo ne? Priekš kam, jā. Bet, ja godīgi, tad mēs redzam, ka pasaules reitingā mums ir 4000 punktu, olimpiskajā mums būtu 6000. Tad olimpisko ceļazīmi starp pēdējo komandu iekšā un pirmo ārā, es domāju, izšķirs kaut kādi 60 punkti. Ja maksimāli, ja būs 6500 apmēram, tad ceļazīme izšķirs 60 punkti. Paga 60 punkti, tos var nopelnīt? Viena spēle četrās zvaigznēs. Viena spēle? Četrās vai trijās zvaigznēs, jā, tur būs ļoti sīvi. Iet punkts punktā, ļoti daudz komandu.